Re, viss ēters ir te! Prieks, ka bērni ir drošībā un naktīs varēs gulēt, nemostoties no ložu trokšņa, taču sāp sirds par Ukrainā palikušajiem tuviniekiem un dzimteni, kur tiek pārvērsta drupās. Tā saka māmiņas no Kīvas, kuras bēgot no kara briesmām pagaidu mājvietu radušas Daugavpilī. Turpina Madara Līcīte. Dažas ģimenes pavadījušas ceļā 4 dienas. Dažām izdevies ātrāk nokļūt no Kijevas caur Ļvivu līdz Polijas robežai. Pēc tam vēl daudzas stundas līdz Daugavpilī. Neviens nesūdzas par ceļa grūtībām. Pēc formalitāšu nokārtošanas un testēšanās tagad 56 Ukrainas mammu un viņu bērnu pārsvarā mazo hokejistu mājas būs Daugavpils dienesta viesnīca. Мне верили до последнего, но когда уже были на вокзале в Киеве, Kad braucām prom līdz pēdējiem, cerēju, ka varēsim palikt. Kad bijām Kīvas stacijā, atskanēja sprādziens. Baidījos, ka sāksies panika un cilvēku pūles var saspiest. Es viena ar somām un diviem maziem bērniem. Taču visi cilvēki saglabāja mieru un palīdzēja viens otram. Kad agrāk uz ielas redzēju cilvēkus ar automātiem, man bija ļoti baili. Tagad ir otrādāk. Jūtos droši un zinu, ka viņi mani aizsargās. Kīvā apkārt skan daudz šāvienu. Katrs rīts sākās ar to, ka atver mājas iedzīvotāju čatu un izlasi, kā kuram izdevies pārlaist nakti. Man tur palika vīrs un vecāki. Sarakstos ar vīru katru dienu. Viņš par mums pārdzīvo, nezin arī, vai drīkst mums pārsūtīt kādas fotogrāfijas, kā viņiem tur iet. Protams, būtu gribējusi, ka bērniem nav jādzird sprādzienu trokšņi, redzot braucam tankus, lai neietekmētu bērnus, centos neraudāt. Timuram būs 10, Varjai 7 gadi. Man līdz pēdējiem neticējās, ka šī ir patiesība. Droga būla duži tiešā. Ceļš bija ļoti grūts, sākot ar tikšanu vilcienā. Braucām ar Ļvivas vilcienu, kad iesēdāmies, skanēja šāvieni. Tas bija ļoti šausmīgi, bērni raudāja. Vārdiem nepateiksi, tas ir jāierauga. Nē, to nevajag ieraudzīt. Tās ir šausmas. Šausmas ir kaut ko tādu izdarīt ar valsti. Liels paldies Polijas, Latvijas robežsargiem. Mūs sagaidīja, iedeva ēst. Es nevaru. Tās ir šausmas. Gribējām par ēdienu samaksāt, mums teica, nevajag jums tā grūti. Paldies, ka jūs mūs uzņemat. Man tur palika visi radinieki. Vīrs ir tur, viņš ir pakļauts iesaukumā, tagad apsargā ciemat, kur mēs dzīvojām. Mēs tagad jūtamies drošībā, bet ļoti pārdzīvojam par savējiem. Labi, ka ir televizors, skatīsimies ziņas. Esmu stipri noguris, ilgi braucām. Valstī ir traka situācija, dzirdu par šausmām no radiniekiem. Man tur palika māma ar tēti. Kīvā, kad skanēja trauksmes sirēnes, skrējām pagrabā. Man tur esot pat sagribējies uz skolu, lai gan man vispār nepatīk skola. Daugavpils apņēmusies izmitināt līdz 200 ukraiņus bēgļiem un vēl tiek apzinātas piemērotas telpas. Jau atbraukušajiem 3 reizes dienā tiks nodrošināta ēdināšana un bērniem iespēja izglītoties un sportot. Cilvēkiem izrunājamies, daudz ir izteikuši vēlmi gan mācīties latviešu valodu un iziet kursus, lai komunicētu efektīvāk mūsu sabiedrībā un arī, lai apskatītos iespējamās, tai skaitā darba iespējas. Lai šie cilvēki pirmām kārtām būtu droši par savām ģimenēm, jo pirmais, ko darīja bez šaubām, kad mūsu viesi iebrauca, pirmām kārtām viņi mēģinās sazvanīt savus mīļos, lai viņiem pateiktu par to, ka viņi ir drošībā. Ukraiņi saka, dzīvi dala pirms kara un kara laika. Daugavpilī viņiem šis ir pirmais vakars, kad logos nodziestot gaismai, varēs aizmigt klusumā. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.